Pirms vajag. Viola Eva. Basgitāra Milāna. Elektrogitāra Marija. Ritmgitāra Klebs. Sonologitāra Katrīna. Back vocals Arina un Reina. Dziesma par četriem Baltiem Krekliem izpilda Jānis. Jo. Balti krekli ir jaunam cilvēkam. Tas iziet var caur dzīvi bez lielām pārdomām. Un tikai reiz pārreize, kāds atgādina viņam. Tā dziesma nav pār krekļiem, bet ir pār sirdsām. Yeah.